Re, viss ēters ir te! Valmieras teātris šobrīd atgādina drupu kaudzi, bet tā ir mānīga. Patiesībā tur nerimst dzīvība. Un arī šobrīd ir jauna pirmizrāde sagatavota. Par spīti tam, ka teātrī notiek remontdarbi, aktieri un režisori rūpīgi mēģina. Apaļajā zālē pirmizrāde. Pērni par latviešu bestselleru atzītās Andra Kalnozola grāmatas Kalendārs mani sauc dramatizējumam, kas Mārtiņa Eihes režijā sāk jaunu skatuves dzīvi kā absurdu komēdiju, vienlaikus esot maiguma drāma. Halo! Galvenais varonis – gaišs, sirsnīgs, naivs, ar nerviem slims jaunas vīrietis vardā Oskars, kurš no galvas iemācījies kalendāru un vēlas iestudēt izrādi. Tas ir materiāls, kas deva tādu sajūtu, kad ir jāstrādā šādā veidā un jārotaļājās ar mūsu fantāziju. Kas pašā materiālā iekodēts, kāpēc viņš ir tik dzīvs un savā ziņā tik dziļš? Tāpēc, ka viņš ir humāns. Nu, man liekas, gan Rasai, gan nu, Andrim kā pamat materiāla radītājiem, viņi ir šausmīgi humāni pret to, kas notiek apkārt šausmīgi cilvēcīgi. Grāmatas autors literatūrā ienācis no teātra aizkulisēm. Andris Kalnozols ir profesionāls aktieris un režisors pēc aicinājuma dramaturgs. Respektējot pirmavotu, dramatizējumu veidojusi Rasa Bugavičuta pēce. Ir skaidrs, ka šis ir fantastisks darbs, brīnišķīgs bestsellers latviešu literatūrā un ka skatītāji nāks uz grāmatu. Viņi gribēs to piedzīvot vēlreiz tikai citādā formā. Un tad otrs tas punkts bija tas, ka mēs tomēr esam teātri, ja mēs runājam par teātri. Kas ir visgrūtākais šajā tēlā? Nepadarīt šo tēlu skatītājiem par idiotu vai muļķi. Nu, lai viņš ir gaišs cilvēks, atvērts par pasauli, nevis spēlēt diagnozi. Tāpēc tu patīci bērniem un duliem pensionāriem? Kalendārs mani sauc, izrādes skatītājos izsauc gan smieklu šaltas, gan dziļas pārdomas. Dzīve ir jābauda, tāda ir pēcgarša. Dzīve ir jābauda un ir jāiet saviem mērķiem. Un labs materiāls. Vispār pēcgarša man ir skumja, bet nevis tāpēc, ka būtu izrāde slikta, bet tāpēc, ka man liekas, ka tā noskaņa tomēr no tiem lieliem smiekliem sākumā tomēr beidzas, man šķiet, ar skumjām. Tāds skumjais absurds, man šķiet. Bet arī ļoti skaists, jā, man tas ļoti aizkustināja. Valmieras teātris gatavojas viesizrādēm Rīgā arī ar šo jaunāko iestudējumu. Anita Lesīte, Normunds Čirksti, Latvijas televīzija.